Šodien pēc sarunas ar ministru prezidentu Māri Kučinski pēc appusējas vienošanās amatu negaidīt atstājis valsts kancelējas direktors Mārtiņš Krieviņš. Kaut arī domstarpības Kučinskim ar Krieviņi bija jau iepriekš, par šādu pavērsienu valsts kancelējā līdz šim nekas neliecināja. Arī skaidrojumi par notikušo ir skopi, turpina Lienbaris Sarmole. Mārtiņa Krieviņa aktuālāko darbu sarakstā bija nu jau otrās knaba priekšnieka amata pretendentu atlases komisijas vadīšana. Tāpat vēl pirms pāris nedēļām Krieviņš prezentēja reformu plānus valsts pārvaldē, kur cita starpā tika paredzēta arī apjomīga štātu samazināšana un funkciju pārskatīšana. Publiskajos izteikumos nekas neliecināja, ka viņš nedomātu šos darbus īstenot pats. Tādēļ šodienas ziņa, ka Krieviņš amatu atstāja, turklāt nekavējoties, daudziem bija pārsteigums. Par aiziešanas iemeslu nerunā nedz viņš, nedz premjers, jo tā vienojušies. Abu domstarpības uzplaiksnījušas jau iepriekš, gan tad, kad Krieviņš piedāvāja likvidēt pārisoru koordinācijas centru, kam Kučinskis bija pret, gan tad, kad bez rezultāta beidzās pirmais konkurss uz knabu priekšnieku amatu. Vai šodien notikušais saistīts ar iepriekšējo vai jauno konkursu, valsts pārvaldes reformu vai vēl ko citu, Kučinskis atteicās skaidrot arī pēc uzstājīgiem žurnālistu jautājumiem. Jūs nevarat neskaidrot šos lēmumus, jo amatpersonām sev lēmumu ir jāskaidro. Tas jau nav lēmums, tā ir vienošanās. Nu, bet vēl sabiedrībai nav tiesības zināt. Krieviņa kungs pārtrauc darbu. Krieviņa kungs pārtrauc darbu attiecības. Bet kurš iniciēja? Tā bija Krieviņa kunga iniciatīva. Jebkurai sarunai, kur sāks, vienmēr ir dažādi varianti. Tas jau ir, un es nevienu ar varu nevaru piespiest, ne aiziet, ne uzaicināt, lai viņš rīt sēdētu pie. Bet kas bija tie jautājumi, ko jūs šodien apspriedāt? No ko sākās tā saruna? Viss jautājumus. Viņš vien solīja, ka pēc Krieviņa aiziešanas iesāktie darbi tiks turpināti. Es nenoņēmu ne atbildību, ne arī ne ar vienu vārdu neatsaucu ieceres, kas ir ierakstīts valdības rīcības plānā. Tā skaitā es pārliecināts arī par to, ka knāba korupcijas apkarošanas biroja kandidāts tiks izvērtēts, jo man nav pamata neusticēties nevienam no trīs atlikušajiem komisijas locekļiem. Šis jautājums pēc vienotības iniciatīvas apspries arī šodienas koalīcijas sanāksmē, taču valdības partneri būtiskas problēmas notikušajā un veidā, kā tas pasniegt sabiedrībai, nesaskata. Valsts kancelējas direktors principā ir līdzīgāk hierarhijā kā ministrijās valsts sekretārs. Nu, ja tur ir kādas savstarpējas pretrunas, nu, tad attiecīgi viņas tiek arī risināts. Līdzīgi norādīja arī Nacionālās apvienības pārstāvis tieslietu ministrs Dzintars Rasnečs. Pagaidām nav zināms, kas valsts kancelēja vadīs turpmāk. Premjers sacīja, ka pirmām kārtām jauno vadītāju meklējas valsts pārvaldē. Taču līdz tam viņa pienākumus pildīs valsts kancelējas direktora vietniece Inese Gailīte. Lienbaris Sarmola, Krišjāns Lētis, Latvijas televīzija.